Atrodos diezgan spaidīgos, nav kā sakļus. Man ir tas gods piedāvāt jums savu roku un sirdi. Nu, lai jums darus kaut kā daļtumi, es šeit pievienoju kāds policijas ziņojums par labu uzvedību. Jūs mīlošais. Teica mani jau vairāk tāpēc, ka agrāk bija izplatījušās baumas it kā Murdaševiči uz visiem laikiem palikšot ārzemēs. Dārgo un mīļo tēvoci, ja kaut drusci mīl savu krustēvu, tad aizbrauciet mīlīt pie Murdaševiča un noskaidrojiet, kā klājas mašeņkai. Atklāju savas sirds visdziļāko neslēpumu. Varu uzticēties tikai jums vienīgajam. Es mīlu mašeņu vairāk nekā cīnīties. Šī atšķirtības gadē par mata galu nav mazinājuši manu mīlestību. Vai viņa dzīva vesela, vai viņa mani mīl kā sanāk? Vai atceras, vai drīkst rakstīt viņai vēstuli? Uzrakstiet visu, sīki jo sīki. Pasakot viņai, nāc, vēršanas piklājas, nevaras jūtēs. Esmu svērināts advokāts, man ir prakse, nauda, vārdu sakot, īstai laimei. Trūks tikai viņas vienīgās, tikai. Apskauju jūs, gaidot rīzu, jo rīzu atbildi. Vladimirs Grečnevs, manu mīļo krustēlu valoģi, tikko saņēmu tavu vēstuli, tā tūlīt nekavējoties otrajā dienā aizbraukšu pie Murdaševiča. Jauks cilvēks, novecojis un nosirmojis ārzemēs, bet saglabājis sevi atmiņas par mani savu seno draugu, tā ka tik līdz iegāju, viņš apkalpa mani un ilgi lūkotamies man sejā kautrā maigā balsī teica. Nepazīst.